Labrīt! 30 minūtes mēs esam satikušies, kad augstums jau sāk kost, nekādu uram, nezinu, degunā ausīs, bet tāda, lai šeit tāda pastāvīgāka ziema ir iestājusies, jā, bet tas noteikti liek atgādināt par to, ka vitamīnu dienā ir jālieto, piemēram, šodien ir, kā izrādās, vistasaules greipfrūtu diena. O, lieliski! Nē, bet es varu piespiesties apēst. Kaut vai šodien, mēs 27. novembrī, jo es ar citjām, protams, ir daudz vitamīnu un veselīgs augus, bet no mēru jālieto, kā nav tik bieži tā kā apelsīnu reizi, varbūt. Jā, bet ko tik labas veselības vārdā neizdarīs, ne. Protams, ziema ir atnākusi, cik ilgi tā paliks pie mums, ar tu, par to Rilzīti vēlāk aprunāsimies, bet šodien īpašie vārdi ir Lauris un Norberts, sirsnīgi sveicienu jums un, protams, daudz laimes visiem 27. novembrī dzimušajiem. Jā, dažādas temats esam sagatavojuši arī šī rīta raidījumā. Ieskicēsim tos pēdējās nedēļas laikā. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs pabijis abos šobrīd karstajos punktos. Tu jau savu šobrīd viesos mūsu kolēģi. Viesos. Saimnieki. Tunīts jau ciemos jau agrā rīta stundā. Reģijas noskaidroja Reģijas vārdā, kurš pārbauda šeit visu teritoriju, lai varētu veiksmīgi sagaidīt Rinkēvičs kungu, ko es vakar satiku netīšām Jūrmalā, valkot bērnus vegavās. Tā kā viņš drīz pūs viņam. Būtu zināt, ka viņš būs šorīt pie mums ciemos, es teiktu, rīt agrēs, ne? Bet visiem, kam šorīt agrais rīts ir jāsaģērbies gana silti, aizvadītajā dienā ir 4 augstuma rekordi bijuši šorīt līdz 6 rītā vēl tikai viens. Temperatūra gan vēl tuvākajās stundās noteikti pazemināsies vietām, bet augsts rīts un zemākā gaisa temperatūra bijuši pat -14, -15 grādi. Un vēl aizvien valsts rietumos temperatūra arī svārstās ap -10, -11 grādiem. Tik augsts gan nav valsts austrumos, kur termometrs tam viņš vietām noslīdējis līdz -7, -8 grādu atzīmē. Būs lēns vējš, mazāk mākoņi ir valsts rietumos, austrumos gan debesīs mākoņi ir vairāk, bet nokrišņi novērojami tikai vietām un tie ir nelieli. Arī dienas laikā sniks tikai vietām, nokrišņu kopumā būs maz un sniega segas biezums ievērojami nepalielināsies, bet tuvākajās dienās laikapstākļi gan kļūs krietni dinamiskāki. Šajā dienā arī būs augsts, maksimālā gaisa temperatūra svārstīsies 1 no -1 līdz -6 grādiem un diena vēsāk aizritēs Latvijas austrumos. Galvaspilsētā šodien būtiski nokrišņi netiek prognozēti, bet arī Rīgā būs augsts, jo maksimālā gaisa temperatūra galvaspilsētā būs -3, -4 grādi. Jā, paldies, Ilze, tiešām šodien agrājas Reini, kas sportā šajā rītā. Es zinu, ka bija biatlons, kas vēl? Biatlons, jā, es skatos to -4 šodien gaisa temperatūra, tad -4 varētu tagad sapņos rādīties arī ar Andrejam Rastargujevam, 4,2.